Sveicināti un labvakar visiem tiem, kuri esat pieslēgušies. Sveiciens visiem skolēniem, 12. Klašu audzēkņiem, visiem interesantiem, kuri domā par to, kur studēt un ko darīt tālāk ar savu dzīvi. Man sauc Kristaps Talbergs un to es pieslēdzies šajā brīdī Rīgas Tehniskās universitātes speciāli izveidotai tiešraižu sērijai šeit Facebookā pieslēdzies RTU. Mēs mirklīti vēl uzgaidīsim, pagaidīsim, kad visi pārējie interesanti pieslēdzas klāt tiešraidei. Šajā vakarā būs saruna ar inženieru ekonomikas un vadības fakultātes pārstāvjiem, un mēs visu par šo fakultātu uzzināsim detaļās gan par mācību procesu, gan par programmām, gan par pašu vienkārši ikdienu, kā ir studēt un mācīties Rīgas Tehniskās universitātes inženieru ekonomikas un vadības fakultātē. Kas jūs būsiet, kad jūs to beigsiet? Kas jūs būsiet, kad jūs beigsiet? Par nebeigšanu vispār nav runa, vai ne? Mēs katru vakaru šīs sarunas turpināsies ar dažādām fakultātēm. Pirmās jau ir bijušas, ja varbūt esi palaidis garām, tad tikai jāpaskrolā nedaudz uz augšu, tad arī tu redzēsi to sarunas attiecīgi ar arhitektūras fakultātu, un vakardien bija saruna ar būvniecības inženieru zinātņu fakultātu, tā kā, ja interesē šīs jomas, tad noteikti iesaku noskatīties šīs sarunas tikpat vērtīgi kā šovakar. Katru vakaru no pulkstens 5 līdz 6 no 20. Līdz pat 30. aprīlim šīs sarunas turpināsies, un tas, protams, būs arī šajā vakarā. Šobrīd mēs esam 60, uzreiz varu teikt to, ka 73 jau, vēl 13 vienkārši tā sveicināt, ja tie, kas tikko pieslēgušies, mēs pēc brītiņa tūlīt sāksim, ja ir kādi jautājumi. Protams, saruna būs par galvenajām tēmām, galvenie jautājumi noteikti būs izrunāt, bet ja nu gadījumā ir kādi jautājumi, kurus neuzdodu fakultātes pārstāvjiem, tad noteikti čatā uzreiz raksti, kas interesē, nezinu, vai tas ir vairāk par ikdienas studentu ikdienu, varbūt var par programmām, varbūt par punktiem, par tālmācību, par visu, kas vien interesē. Vienkārši turpat čatā raksti savu jautājumu, to es arī centīšos sekot līdzi un adresēt tos jautājumus. Šajā vakarā tātad atgādināšu, ka mums saruna ir ar Rīgas Tehniskās universitātes inženieru ekonomikas un vadības fakultātes dekāni Elīnu Gaili Sargani. Labvakar! Labvakar! Sveicināti! Un mums pievienojas arī studentu pašpārvaldes pārstāve Kristīna Ozola. Čau. Jā. Jauki. Tātad visi, kas skatās, jūs jau nojaušat, tātad abas frontes, tā teikt, ir pārstāvētas, gan tas akadēmiskais mācības spēks, gan, protams, arī studenti. Studenti, kuri ir iesaistījusies arī pašpārvaldē, līdz ar to ļoti labi zina, kas notiek, kurš mācās, kurš nemācās un kā ir vispār mācīties un studēt Tehniskās universitātes inženieru ekonomikas un vadības fakultātē. Sāksim sarunu, jo man ir nonākusi tāda informācija, ka inženieru ekonomikas un vadības fakultāte pēc studentu skaita ir lielākā Rīgas Tehniskās universitātes fakultāte. Tagad neatrodas Ķipsalā, studentu pilsētiņā, bet pavisam netālu no tās Kalnciem ielā Pārdaugavā. Pirmais vai tiesa, ka inženieru ekonomikas un vadības fakultāte ir Rīgas Tehniskās universitātes lielākā fakultāte ar lielāko studentu skaitu, un tad ko tas nozīmē topošajiem studentam? Tas nozīmē lielāka konkurence tik tiekšā būtu dekāns. Jā, labdien visiem! Prieks jūs te uzrunāt šajā pēcpusdienā. Un jā, tā ir taisnība. Inženieru ekonomikas un vadības fakultāte ir lielākā fakultāte studentu skaita ziņā Rīgas Tehniskajā universitātē. Un es tad varbūt mazliet padalīšos ar jums tajos datos, lai jūs redzat, cik tad mēs esam lieli un ko tad tas nozīmē būt lieliem.
Un faktiski mēs esam viena no deviņām fakultātēm, te jūs redzat mūsu visas universitātes fakultātes, un kā jūs redzat, tad katrai ir savu krāsiņu. Tas ir tāpēc, lai mēs varētu identificēties universitātes ietvaros, un inženieru ekonomikas un vadības fakultātē ir oranžā krāsa. Un tad, ja jūs nāksiet pie mums un studēsiet, tad jūs šo oranžo krāsu diezgan bieži sastapsiet, un tas zināmā mērā ienes arī tādu patīkamu gaisot mūsu fakultātē, jo oranžais, kā jūs ziniet, ir tāds spirgts, pavasarīgs un priecīgs tonis. Un te tad tie dati, par kuriem Kristaps jautāja. Kristaps jautāja, vai mēs esam lielākie? Jā, mēs esam lielākie, un no visiem 15 tūkstoši studentiem, kas studē Rīgas Tehniskā universitātē, 4 tūkstoši, nu kā nu kuru mirkli, 4100 studenti studē inženieru ekonomikas un vadības fakultātē. Un, nu, nevelti tā tik liels skaitlis, jo, kā jūs redzat, ir arī 27 studiju programmas, milzīgs skaits absolventu, katru gadu tas palielinās, un, nu, arī diezgan liels mācības spēku skaits, 170 personas mums ir akadēmiskā personālā, nu, un, protams, ka tie, kuri šo te universitāti un arī inženieru ekonomikas un vadības fakultāti pabeidz, tiem par darba meklējumiem, nu, nekad nav jādomā. Visur ir pieprasīti Rīgas Tehniskās universitātes speciālisti. Nu, un ko tad es gribētu teikt par mūsu lielo un draudzīgo fakultāti? Gribētu teikt, ka mums ir forša mūsdienīga vide, kā jūs redzat, tad dažne dažādās aktivitātēs piedalāmies, mēs esam dzīvi un atvērti un darbojamies visdažādākajās jomās un neticēsiet, mūsu fakultāte ir pat arī muzejs, muitas un vēstures muzejs, un kā jūs redzat, tad mēs esam piedalījušies arī muzeju naktī. Bērnu jauniešu universitātē zinātnieku naktīs mēs piedalāmies. Man gribētos teikt, ka mēs esam arī tāda praktiska ļoti fakultāte un uz studentu iesaisti vērsta, jo mums ir dažādas laboratorijas. Jūs redzat, te ir students zināt, radošā laboratorija, muitas kontrolas laboratorija. Mēs esam arī ļoti, ļoti nopietni un mums ir dažāda veida nu, tādas ļoti fundamentālas laboratorijas, kā Bloomberg Services laboratorija, kur var iegūt milzu tiešsaistes finanšu datus. Un arī kur ir redzams nekustamā īpašuma zinātniskā laboratorija. Bet tai pašā laikā mēs esam gan radoši. Mēs savus studentus mācām būt radošiem arī piedaloties Lego laboratorijā dažādos biznesa modelēšanas aktivitātēs vai tehnogēnās vidas laboratorijā, kā jūs redzat, iesaistam arī mazos ļaudis, lai viņi no pirmās dienas jau skolā zinātu, kā tā vida veidojās un kādā veidā tad viņiem labāk rīkoties ikdienā. Un tā kā jau Kristaps minēja, tad daudz mums ir šo te studiju programmu, bet droši vien šodien vairāk interesē klausītājus un skatītājus tas, kas attiecināms ir uz bakalauru studijām. Un tad, nu, te jūs redzat, varbūt mazliet sarežģīta tā schēma, bet kopumā mums aicinam pirmā kursā studēt 13 dažādās studiju programmās, no kurām jūs redzat, ka mums ir akadēmiskas studiju programmas, un tās ir augšējā ailītē redzamas uzņēmējdarbību vadīšana, radošās industrijas, kas ir kopā ar Latvijas kultūras akadēmiju izveidota, un ekonomika. Un tad mums ir arī vesela virkne profesionālo studiju programmu, kur jaunieši, kuri izvēlās iegūt augstāko izglītību un uzreiz kopā arī specializāciju vai profesiju, tad var nākt pie mums studēt 10 dažādās studiju programmās. Un, kā jūs redzat, dažādība ir ļoti liela. Šajās citas starpā 10 studiju programmās var iegūt 17 dažādas specialitātes. Un jūs redzat, ka var pie mums mācoties, var kļūt gan par uzņēmumu vadītāju, gan par finanšu speciālistu, gan par mārketinga vadītāju, var mācīties nekustamā īpašuma pārvaldību, var mācīties loģistiku un kļūt par loģistikas vadītāju, par procesu kvalitātes inženieri, var arī skatīties un mācīties starptautiskos ekonomiskos sakarus, var plānot pilsētu attīstību, drošību un ar to saistītos jautājumus, var darboties muitas jomā un nodokļus pārvaldīt, un, protams, var arī darīt daudz citas praktiskas lietas, piemēram, būt par nām pārvaldnieku, vai apgūt grāmatveža, vai personāla vadītāja specialitātes. Kā jūs redzat, plašs spektrs mums ir vislielākais piedāvājums, kādu vien mēs varam iedomāties.
Un ko es gribu uzsvērt, kad, nu, kā jau arī fakultātes nosaukumā ir teikts, inženieru ekonomikas, tas nenozīmē, ka tas ir, nu, ka mēs sagatavojam tikai vadītājus vai uzņēmējus, mēs sagatavojam ļoti dažādus speciālistus. Nu tā, un tie, kas pabeidz pie mums bakalaura studijas, pēc tam var startēt arī maģistratūrā. Un maģistratūras programmas mums ir ļoti, ļoti populāras atzītas visā Eiropā, un te var vienkārši ātri ieskatīties, ka tās zināšanas var secīgi turpināt gan kvalitātes jomā, gan muitā un nodokļu administrācijā, gan arī attīstīt līderības prasmes. Tā kā spējam piedāvāt jums visu ko. Dažādu radošu vidi, idejām bagāts studentus, un droši vien, ka Kristīna šeit varēs papildināt, kādās vien aktivitātēs viņa nav piedalījusies. Kristīna, ko tu teikti? Jā, lūdzu. No, mūsu fakultāte tiešām piedāvā ļoti daudz ko. Ir iespējas gan studiju procesu ietveros apmeklēt dažādus uzņēmumus, iesaistīties uzņēmumu problēmu risināšanā un arī šajās radošajās laboratorijās mēģināt savas iegūtās teorētiskās zināšanas izmantot jau praktiski jau studiju laikā, kas, manuprāt, ir ļoti forši un noderīgi, un tā ir viena liela pievienotā vērtība studentiem šajā fakultātē. Es uzreiz par tām praktiskajām lietām, jo es domāju, ka jebkurš students, nu viņi tiešām tas tā arī interesē, ka iegūtās zināšanas nebūs vien, kas ir ļoti, protams, vērtīgi. Teorētiskas, bet es uzreiz zināšu, kā es to māju pārvaldīšu. Ja? Es skaidri zināšu, ja, ko man darīt biržā. Pieminējāt rekur unikālo Bloomberg laboratoriju un tādu pašu termināļu, kāds izmanto pasaules lielākajās biržās. Vai tas nozīmē, ka students jau mācoties, studējot, var sākt jau ar akcijām tirgoties un skatīt? Vai es esmu kaut ko jaut šobrīd? Var, protams, ka var. Un jo jūs ātrāk sāksiet, jo jūs ātrāk pazaudēsiet pirmās naudas vienības un pēc tam ātri atkal iemācīsieties viņus atgūt. Jo mēs jau mācamies, nu, vislabāk mācamies no savas pieredzes, lai kā mums gribētos iedot to citu pieredzi šiem jauniešiem. Bet jā, mums ir jaunieši, kuri, nu, teiksim, ja viņus tiešām šī joma interesē, viņi ļoti, ļoti ātri apgūst šīs tehnoloģijas, kuras mums ir, ātri izseko līdzi tam, kādā veidā mainās tirgu akciju pieprasījums, un tur, teiksim, ja izmanto šo Bloomberg laboratoriju, var analizēt vēl dziļāk un ieiet iekšā dažādos rādītājos un saprast, kā tie tirgi mainās, un mums ir tiešām katru gadu cilvēki, kuri ļoti, ļoti labprāt strādā šajā jomā un pēc tam kļūst par ļoti nozīmīgiem finansistiem un nāk atpakaļ dalīties ar mums savā pieredzē, jau reāla laika pieredzē, ko tad viņi ir ieguvuši gan universitātē, gan reālajā dzīvē. Cik ilgi jāmācās? Dažādi. Atkarībā no tā, kur, kādu to ceļu cilvēki ir izvēlējušies. Faktiski, tātad, lai iegūtu maģistra grādu, kopējais ceļš universitātē ir 5 gadi. Un tad jaunietis var izvēlēties dažādus ceļus, kā pie tiem 5 gadiem un pie šīs augstākās izglītības nokļūt. Pirmā iespēja un visvienkāršākā ir mācīties tās augstā pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības programmās, ko mēs saucam par koledžu programmām, kur 2 gadu laikā iegūts tiek pirmais diploms un profesionālā kvalifikācija, pirmā līmeņa augstākā izglītība faktiski. Un tad šis jaunietis var startēt tālāk mācoties bakalaura studijās, viņam vairs nav jāmācās visi šie 4 gadi, viņš var mācīties nākošo posmu 2 gadus un pēc tam vēl gadu klāt, lai iegūtu maģistra grādu. Savukārt akadēmiskajā bakalaura studiju programmā parasti studiju ilgums ir 3 gadi, un tad jau ir pirmais diploms un iespēja startēt tirgu, darba tirgu, bet profesionālajās programmās parasti tie ir 4 gadi. Kāpēc 4 gadi? Jo paralēli šai bakalaura izglītībai klāt nāk specializācija, kurā tad jaunietis ir specializējies. Vakardien mums bija saruna ar būvniecības inženierzinātņu fakultātes pārstāvjiem. Viņi ļoti lielījās par to, ka nu, uz izķeršanu. Visi studenti pēc studijām ir uz izķeršanu. Principā viņus medī jau rokā dažādu uzņēmumu jau studiju laikā. Kā ir ar inženieru ekonomikas un vadības fakultāti un par ko, protams, tās programmas ir ļoti dažādas, ja?
Bet nu, kāds ir pieprasījums pēc šīs fakultātes beidzējiem? Man jāsaka, ka mums ir ļoti līdzīgā būvniecības fakultātē faktiski, un tas ir slikti no man kā dekānei. Jums tas arī ir jāsaprot, jo, jo jūs saprotat, ka otrajā kursā, ja cilvēkus paņem darba tirgus, tad kā lai viņi turpina mācīties. Un tad, jā, tai otrā kursa studenti visbiežāk jau sāk atrod darbu, teiksim, kā mēs sakam, piestrādāt pa vakariem. Trešajā kursā ļoti bieži ir tā, ka cilvēki aiziet praksē, un tad jau ir ārkārtīgi grūti viņus, nu, tā sakot, dabūt atpakaļ tai mācību vidē. Vai ne, Kristīna? Jā, tā arī ir, jo visi vienmēr vēlas ātrāk sākt strādāt, bet nevajag aizmirst, ka mācības tomēr arī ir svarīga lieta, un to diplomu vajag, lai varētu kāpt pa karjeras kāpnēm uz augšu. Nu, droši vien, ka ne tikai arī diplomu, bet arī tās zināšanas, jo tas, ko es gribētu uzsvērt, tad tas, ka mums ir šīs te laboratorijas, un faktiski jau mēs runājam nevis tikai par fakultāti, bet par universitāti kā vienotu veselumu, jo universitātes mērogā mums ir ļoti, ļoti daudz arī dažādu citu aktivitāšu. Mums ir dizaina fabrika, dažādi inkubatori un tā tālāk, kuros mūsu studenti jau otrajā, trešajā kursā aktīvi iesaistās, veido paši savus jaunu uzņēmumus, dažne dažādākajās jomās. Un līdz ar to tas, ka mēs kā universitāte spējam piedāvāt šo te milzīgu lielo kopējo infrastruktūru, nodrošina to, ka viņi attīsta, jaunieši attīsta kompetences. Tās prasmes, nu, kas ir kompetences, tātad tas ir tās prasmes, spēja pielietot šo šīs te prasmes un arī veidojās attieksmi pret kaut kādām noteiktām lietām, kas notiek. Un tas ir tas būtiskais, tā ir tā lielā pievienotā vērtība, ko mūsu darba devēja ārkārtīgi labi novērtē. Viņi saka, nāk jaunietis, viņam jau ir šīs kompetences, prasmes, zināšanas, viņš zina dažādas sistēmas, sistemātiski domā un prot darīt. Nevis tikai teorijā, ka ir lasījis grāmatā, bet viņš tiešām prot darīt. Tie, kas ir vēl pavisam nesen pieslēgušies šai tiešraidē, atgādināšu, ka mums šajā vakarā ir saruna ar Rīgas Tehniskās universitātes inženieru ekonomikas un vadības fakultātes pārstāvjiem. Mums ir dekāna Elīna Gaila Sarkana un arī no studentu pašpārvaldes pārstāve Kristīna Ozola. Ir, protams, students vairs nedomā tikai par to visdrīzāk, ka nu jā, es tā tad izmācīšos, izstudēšu un tad tepat arī strādāšu. Nereti studenti domā par plašāku darba tirgu arī pasaulē. Un inženieru ekonomikas un vadības fakultātes studiju programmas ir starptautiski ļoti augsts novērtēts. Un fakultāte jau 4 gadus pēc kārtas ir iekļauta pasaules labāko biznesa skolu reitingā. Ko tas nozīmē studentam, ko tas dod studentam? Nu, studentam tas nozīmē to, ka tās zināšanas, kuras viņš iegūst mūsu universitātē un tieši arī inženieru ekonomikas un vadības fakultātē, tās zināšanas ir starptautiski atzītas. Un mums lielākajā daļā, gandrīz 100% studiju programmu, paralēli, praktiskajās programmās, es domāju, tad paralēli tam, kad students mācās, mēs viņiem dodam arī dažādu veidu starptautiskus certifikātus. Nu, piemēram, mums ir muitas un nodokļu studiju programmā, šīta programma strādā kopā ar Pasaules muitas organizāciju, un tad, kad jaunieši absolvē, viņi iegūst arī certifikātu par to, ka viņi ir iemācījušies un apguvuši pasaules mērogam atbilstošas studiju programmas. Un tāpatās mums ir arī sadarbība ar dažādām citām organizācijām, līdzīgi ir nekustamā īpašuma pārvaldības jomā, mēs tieši tāpatās darbojamies arī finanšu jomā, tā nevelti mums ir šie te Bloomberg certifikāts, ko jaunietis var iegūt uzreiz, tad, kad ir absolvējis. Un tā tālāk. Tas nozīmē, ka tā starptautiskā atpazīstamība mums iet ļoti dažādos veidos. Caur šo te gan atpazīstamību starptautiskā tirgu, gan diploma, angliski saku recognition, tātad viņu atpazīst, ciena, vērtē, un tā tas jau ir zināmā mērā arī vārds, un ar ko mēs varam lepoties. Kristīna, pastāsti, kāpēc tu izvēlējies studēt tieši inženieru ekonomikas un vadības fakultātē, ko tu studē, kurā programmā, kurā kursā esi? Jā, nu, man tas stāsts ir tāds vienkārši. Mans brālis arī studēja ar tevu, un kad man bija laiks pienācis izvēlēties, kur doties studēt, es zināju, ka es vēlos ar tevu, jo biju dzirdējis, ka ir laba izglītība un ka ir nepieciešama šāda veida speciālisti.
Un, kad bija jāizvēlas, kura programma, vienkārši paņēma ar tevi bukletu, sāku šķirstīt, un programma, kuru es izvēlējos, kuras arī šobrīd studēju, ir starptautisko ekonomisko sakaru organizēšana un vadīšana. Jau trešo gadu mācos, nākamgad beigšu, un tad arī visu šo laiku esmu citīgi mācījusies. Un kā bija, kāda bija iestāja eksāmene un ko tu varētu ieteikt tiem, kas, nu, piemēram, vēlas studēt to pašu, ko tu? Nu, kādas ir tās zināšanas, kas vislabāk sagatavo iestāju eksāmeniem un kopumā studijām? Jā, mūsu fakultātē nav tādu iestāju eksāmenu. Ir vienkārši jāatnāk ar saviem eksāmena vērtējumiem un tā tiec iekšā. Un tas, kas būtu nepieciešams, lai būtu veiksmīgāks starp mūsu fakultātē, noteikti ir matemātika, jo visiem ir jāmācās matemātika bez tās nekur, bet nevajag arī būt ģēnijam, pietiek ar to, ka tu vienkārši tiešām saproti un spēj tik līdzi. Un tā kā mums ir ļoti daudzās programmās arī ekonomika jāmācās, tad jā, ar to ir bijusi pieredze un ir padevies un ir paticis, tad tā arī ir zīme, ka mūsu fakultāte varētu būt īstā. Ja man, nu, vidusskolā, nu, tā, nu, ne, nu, ekonomika, nu, tā vispār interesē, bet, nu, tā īsti nepadodas, un tā matemātika tāds kaut kāds vidējs sešinieks, nu, tā, nu, es pieļauju, ka kāds skolēns vienkārši domā, nu, tad jau visdrīzāk, tur jau viss pārējie baigie gudrīši, un viņi jau aizies man pa priekšu, vai tā ir, vai tomēr mēģinām? Noteikti vajag mēģināt, jo mūsu tās programmas, kas ir piedāvātas, nav ļoti balstītas uz vidusskolu, es teiktu tā, jo katrai ir sava īpašība, kuru tu vidusskola neiegūs tajā pašā muitā vai nekustamajos īpašumos. Un tad, ja tas ir kaut kas tāds, kas tevi varētu interesēt dzīvē, tad noteikti vajag mēģināt iet uz tām programmām, jo es teiktu, ka mūsu programmas līdz galam vidusskolā nevar saprast, vai tev viņas tiešām interesē vai ne, jo vidusskolā tu nevari apgūt tos pašus muitas pamatus vai kaut ko tādu. Tāpēc, ja ir interese un izklausās interesanti un varētu patikt, tad noteikti vajag mēģināt, jo nav jau tā, ka ja tu vispār nevarēsi tikt līdz, var tikt līdz, ja cenšās. Pastāst par savu ikdienu. Kāda tā reāli ir? Cikos sākas lekcijas, cikos tās beidzas? Kāda ir slodze? Vakardien, aizvakar arhitekti un būvnieki tur stāstīja par to, ka nu, tur jaudīgus dators vajag, un tad no rīta līdz vēlam vakaram ļoti aizraujoši un ievelk, un nevar likties mierā, vai tā ir līdzīga arī tā? Nu, mums ir nedaudz citārāka situācija, nav tik traki, cik arhitektiem, cik esmu pati dzirdējusi, bet mācības notiek ne visu nedēļu, mums lekcijas parasti ir saplānotas pa 3-4 dienām nedēļā, tā kā 1-2 paliek brīvas. Un lekcijas ir no 8, ir no 10, varbūt arī tikai pēcpusdienās, tas ļoti ir atkarīgs no tā, kāds ir tas esošais semestris, kāda vispār ir programmas, kurās lekcijas notiek vēlāk, jo vienkārši ir speciālisti, kuri var atnākt uz vēlāku laiku lekcijām, bet tā kopumā nav tā kā pamatskolā un vidusskolā, kad ir no 8 līdz 3 katru dienu, mums ir tāds plūstošs grafiks un jāskatās, kāds ir katrs semestris. Es te piebildīšu, ja drīkst. Jo man jau liekas, ka Kristīna ir bišku aizmirsus, kā tad bija tad, kad sākās tas viss. Jo saka, divas dienas, trīs dienas nedēļā. Nu tā, nu pašā sākumā tā galīgi nav. Jo faktiski jau tā intensitāte ir, nu tā kā sākotnēji, tad tikko jaunieši iestājās, tad tās visas dienas arī, nu mēs protams plānojam tā, lai viņiem ir pēc iespējas arī laiks pavadīt lasītavās bibliotekā, laboratorijās un kaut kādos grupu darbos, bet pirmie 2-3 kursi, viņi ir daudz intensīvāki nekā pēc tam, kad jaunieši, tā kā Kristīna šobrīd studējot maģistratūrā, droši vien, ka tas plānojums un tas individuālais darbs ir vairāk nekā tieši kontaktstundas. Bet vēl viena lieta, ko jūs, Kristap, jautājāt, un es droši vien, ka te varētu piebilst, bija tas jautājums par to, ja man matemātikā bija slikti un ekonomikā bija slikti, ko man darīt? Un te nu noteikti es gribētu atgādināt to, ka faktiski ekonomika ir tikai viens priekšmets šajos. Ir viena studiju programma, kas ir ekonomika, kur viss mācās ekonomiku, un tur tiešām ir jābūt nu, ar ļoti interesi lielu šajā ekonomikas jautājumos un,
Un ja kādam šķiet, ka ekonomika ir vienkārši zinātne, nebūt tā nav. Tā ir ļoti, ļoti sarežģīta zinātne un tur tiešām gudri jaunieši gala rezultātā nāk ārā spīdošas zvaigznes, kuri zina ekonomiku ļoti labi. Bet tā ir tikai viena programma no 13, par kurām mēs šobrīd runājam, bakalaura studiju līmenī. Bet pārējās studiju programmās ekonomika ir viens studiju priekšmets, jo mēs mācamies specialitāti. Un tā specialitāte ir ļoti, ļoti daudzslāņaina. Viņā matemātika ir vajadzīga tik daudz, lai viņa būtu pielietojamā līmenī, lai mēs varētu aprēķināt nepieciešamos statistikas rādītājus, lai mēs varētu aprēķināt cenas, aprēķināt dažādas izmaksas. Ja? Un ja mēs salīdzinām, protams, šo te ekonomiku, tā ne ekonomiku, matemātiku, viņa ir nākamais līmenis virs vidusskolas. Bet viņa ir pielietojama konkrētajā tajā nozarē, kurā jūs izvēlaties studēt. Tas nav tā, ka mēs gribam nomaukt nagus matemātikā, tāpēc, ka tā matemātika ir, nu, tā būtu forši. Mēs to daram ar mērķi, ka jaunietim ir jāzina tajā jomā, kur viņš strādā noteiktas lietas, lai viņš var profesionāli komfortabli justies. Nu, tā teikt, adekvāti. Vienkārši attiecīgajā programmā un attiecīgajā nozarē tas, kas viss ir nepieciešams. Jā, un vēl par matemātiku piebilstot, tad uzsākot, tā kā Kristīna teica, kad iestāja eksāmeni mums nav, mēs tātad mums ir konkurss atbilstoši valsts eksāmeniem, jaunieši nāk ar šo valsts galu pārbaudījumu eksāmeniem, un tad ir konkurss attiecīgi eksāmena atzīmes plus diploma vērtējums, un tas ir konkursā gan uz budžeta vietām, gan arī uz maksas studijām. Bet tad, kad jaunieši iestājās, tad pirmajā gadā lielākajā daļā, gandrīz visās studiju programmās specialitātei ir aptauja, no kā lai saka, pārbaude, kādas ir jauniešiem zināšanas, lai mēs saprastu, kur ir jāpieliek, lai viņi visi nostātos uz vienādas platformas pirmā semestra beigās, lai viņi vienādi visu zinātu un varētu tālāk audzēt kārtīgi zināšanas profesionālās uz šo platformas. Un par matemātiku runājot, universitātei ir fantastiska tāda pieeja, kuru mēs gadu no gada īstenojam. Matemātikā mēs konstatējam, kādas ir katram studentam zināšanas, un tiem, kuriem ir vājāks šīs zināšanas, universitāte piedāvā papildus bez maksas, papildus nodarbības, lai šīs zināšanas varētu sagatavot tam, kas ir nepieciešams tas minimālais līmenis katrā nozarē. Mhm. Tiem, kuri šobrīd vēl ir pieslēgušies no jauna, atgādināšu, ka šajā vakarā mēs runājam ar Rīgas Tehniskās universitātes inženiera ekonomikas un vadības fakultātes dekāni Elīnu Gaili Sarkanu, un mums ir arī no studentu pašpārvaldes pārstāve Kristīna Ozola. Jūs noteikti, kas skatāties savus jautājumus, varat čatā uzdot, turpat Facebookā, un tiem mēs šajā brīdī arī pieķersimies klāt. Nu, viens no galvenajiem jautājumiem ir, kad notiks vasaras uzņemšana, ņemot vērā mūsdienu no šobrīd situāciju un karantīnu? Nu, Kristap, jūs droši vien šito jautājat arī citiem. Jā. Un ko viņi atbildēja? Rausta nedaudz plecus, māja ar rokām un vērš uzmanību uz veselības ministriju un globālo situāciju. Nu, tad es darīšu precīzi tā pārdāstā, bet ir labā ziņa. Uzņemšana būs. Uh-huh. Un es domāju, ka, ja tā mēs pavisam objektīvi skatāmies, tad uzņemšana būs tajā mirklī, kad jaunieši būs gatavi piedalīties šajā procesā. Tātad atkarībā no tā, kad būs šie eksāmeni, gala eksāmeni, kā viņi notiks, pēc tam arī uzreiz notiks šī te uzņemšana. Nu, tad, un neko mēs garām nepalaidīsim. Mēs gribam jauniešu savā universitātē, un mēs savas durvis atvērsim uzņemšanai tad, kad viņi būs gatavi. Kristīna, vai ir reāli savienot mācības ar darbu? Mācības ir reāli savienot ar puslodes darbu, es teiktu tā. Un ne pirmajā kursā, pirmajā gadā noteikti nevajadzētu sākt strādāt, tāpēc, ka ir jākoncentrējas uz tām pašām mācībām. Taču otrajā gadā jau ir tā, ka ļoti daudzi vēlas piepelnīties, ir tādi, kuriem vienkārši ir nepieciešams piepelnīties. Un, ja ir atrodams darbs, kurš ir uz puslodzi un ir iespējams grafiku pielāgot savam studiju grafikam, tad to ir iespējams izdarīt un ļoti daudz to arī dara. Un, ja tā ir pirmā iespēja jau sākt strādāt kaut kādā virzienā no savas profesijas vēl pirms prakses,
Jā. Vai ir joprojām pieejama bakalaura studiju programma cilvēka resursu vadība? Tikko apskatījos rtu.lv studiju programmu katalogu, un tās tur vairs nav, un bēdīga seņa. Jā, bēdīgā seņa ir pamatota. Tieši šādi vairs studiju programma nesaucās. Tas notika pateicoties izmaiņām nozaru kartē, dēļ kuras tad mainījās arī profesijas standarti. Bet šī programma ir saglabāta un integrēta iekšā studiju programmā uzņēmēt darbību un vadīšanu. Tas ir profesionālo bakalauru studiju programma, kurā, pateicoties visām šīm lielajām izmaiņām valsts mērogā, mums tagad ir 4 specializācijas. Un starp šīm specializācijām ir cilvēka resursu vadīšana, marketinga vadītājs, finanšu vadītājs un arī uzņēmumu vadītājs. Un faktiski, ja mēs skatāmies nu, no satura viedokļa, tad šī programma ir mazliet transformēsies, bet kvalitātes ziņā un tajā ziņā, kad iegūt specialitāti un to kādā veidā tad strādāt personāla vadītājiem, tas vēl pat varbūt labākā gaismā tiks nākamajā periodā būs iegūstams. Tā kā droši tie, kuriem ir interesi studēt personāla vadīšanu, jūs esat laipni aicināti, tad, kad būs uzņemšana, tad arī uzņemšanas šajā te portālā jūs redzēsiet studiju programmu un apakšā specializācijas. Izvēloties šo specializāciju, jūs varēsiet studēt cilvēku resursu vadīšanu, iegūt personāla vadītāja diplomu un tad startēt darba tirgu. Tā, šajā brīdī jautājums sāk birt arvien vairāk un vairāk. Tā, tad, vai visi studenti ir ieinteresēti mācībās, kā notiek rotācija uz budžetvietām? Budžetvietām, jā, mums ir tāda lieta kā rotācija. Tas nozīmē to, ka ja jaunietis ir ieguvis šo te budžetvietu, bet kaut kādā mērā ir izdomājis slinkot, tad mēs viņam neļaujam to darīt. Un mums tā tad ir noteikts līmenis, zem kura, ja tu, tu mācies, teiksim, budžeta vietā, tad vidēja atzīme, ja tev noklītās zem 7, tu katrā studiju programmā var būt nedaudz atšķirīga atkarībā no tā, cik ir budžeta vietas un kāds ir tas kopējais studiju līmenis, tad mēs sakam, ka ir jādod kādam citam šī budžeta vieta, lai varētu tie, kuri pa maksu mācās un mācās uz izcili, lai varētu tomēr, nu, kā saka, iegūt to, ko viņš nav, varbūt iegūs uzreiz iestājoties. Jā, bet tā tad rotācija ir, un nu, Kristīna droši vien pat var pēc tam pastāstīt, kā tas izpaužās un kā tas notiek, jo viņa ļoti bieži ar to bija saistīta. Nu, teiksim tā, ir gadījumi, ka tie jaunieši šīs te budžeta vietas ir spiesti atdot, tāpēc, ka nu, ir sliņķi, un varbūt, nu, nevienmēr varbūt arī tie rādītāji, kad mēs uzņemam, ir tie objektīvākie, nu, tie pēc atzīmēm. Kristīna, pastāsti par rotāciju. Jā. Nu, rotācija izpauž tā, ka ir katru gadu, nevis katru semestru, kas ir svarīgi uzsvert, ka tas ir katru gadu. Un tad, ja tad ir sanācis tā, ka gada beigās tas vidējais vērtējums ir nokritis zem tās latiņas, tad tu it kā izkrīt ārā no budžeta un tad skatās pēc tā, kurš jūsu grupā kursa ir augstāk bez budžeta vietas un tad to arī ielikt tajā vietā, jaunajā budžeta vietā. Un šī ir tiešām vajadzīga lieta mūsu fakultātē, jo, kā jau dekāna minēja, ir cilvēki, kas iestājas ar netik labiem vērtējumiem, bet tiešām specializācija ir ieinteresējusi un vērtējumi ir iegūti ļoti augsti. Un tad ir kāds, kurš tiešām vienkārši slinko, jo iegūt slikas vērtējums var tikai slinkojot tiešām. Un tad arī izkrīt no tā budžeta vietas un tad tiek īstais cilvēks, teiksim tā. Un rotācija ir labs veids, kā stimulēt mūsu studentus vairāk mācīties un nebūt tādiem slinķiem. Un arī man rotācija ir bijis iemesls, kāpēc es esmu cīnījusies vairāk par vērtējumiem un mācījusies cītīgāk, lai varētu saglabāt savu budžeta vietu. Emīls uzdot ļoti konkrētu jautājumu. Nu, kāda ir tā latiņa, lai iekļūtu budžetā? Nu, apmēram. Nu, jo nu, tā aptuveni varam stāstīt par to, ka cītīgi mācies un tad jau tiksi budžetā. Bet, nu, cik cītīgi? Nu, tā. Nu, jautājums droši vien ir, ka ar pirmo reizi, kad tu vari iekļūt tajā budžetā, vai ne? Nevis pēc tam.
Nu, es tā saprotu. Droši vien, jo, jā. Jo ir ļoti, ļoti atšķirīgs no tā, cik, nu, teiksim, cik vispār budžeta vietas ir studiju programmai. Un tad atkarībā no tā, cik budžeta vietas ir, konkurss ir liels. Piemēram, ja mēs runājam par starptautiskiem ekonomiskiem sakariem, tur vispār uz visu studiju programmu ir nu, līdz 10 budžeta vietām. Un tad uz šo te programmu, Kristīna Māja ar galvu, jo viņi tur stājās, viņi zina, tātad, un tad uz šo te programmu sanāk ir, nu, piemēram, 10 jauniešu uz vienu budžeta vietu, vai 20 jauniešu uz vienu budžeta vietu. Un tad tev, protams, sanāk, ka tu konkurē, nu, ar no tiem, ar ko tu konkurē. Un savukārt ir studiju programmas, kurās varbūt ir vairāk budžeta vietas, piemēram, tajā pašā uzņēmē darbību un vadīšana, tur vidē ir uz uzņemšanu katru gadu ap 20 studentu, 20 budžeta vietām, un savukārt tur varbūt ir 3 studējošie uz vienu budžeta vietu. Un, nu, ļoti dažādi tie rādītāji ir. Dažreiz vidē atzīme ir 7, dažreiz vidē atzīme ir 8, tas ir atkarīgs no gada, un no tā, nu, to ļoti, ļoti, ļoti tā, nevar pateikt viennozīmīgi, ka tagad šogad mēs redzēsim atkal, kādi tie rādītāji būs, jo var jau būt, kad šī mājmācība būs darījusi ko labu, un tās vidējie vērtējumi būs auguši visiem skolniekiem Latvijā. Varbūt būs tieši pretēji. Mēs nevaram tā pateikt, cik ir tas, ar ko tu vari tikt vai netikt. Gads jautā, pirmkursnieku nometni notiks? Ja ļaus pulcēties, tad notiks. Jā, ceram, ka varēs notikt. Jā. Cik daudz studenti ir, piemēram, loģistikas un vadības fakultātē? Es pieļauju, ka tas ir jautājums arī par konkurenci. Es nezinu, kas ir loģistikas un vadības fakultāte. Tātad, nu, vai tur varbūt ir domāts loģistikas programmā? Droši vien. Es tā ceru. Laura varbūt var precizēt to, bet... Jā, bet pirms Laura precizē, es varu teikt, ka tātad... Loģistikas studiju programmai šobrīd asociācija ir zināmā mērā izteikusi atbalstu un līdz ar to arī izglītības un zinātnes ministrija ir atbalstījusi nozaru un piešķīrusi papildus budžeta vietas. Un līdz ar to šogad būs viens no tiem retajiem gadiem, kad loģistikas studiju programmā, ja nemaldos, ir ap 20 arī budžeta vietām uzņemšanai. Un tas ir ļoti tā cienījami, jo pirms tam bija krietni mazāk nu, konkrēti šai studiju programmai. Diāna vēlas zināt, vai var būt gan budžeta vietā, aizņemt budžeta vietu un saņemt arī stipendiju? Jā, tā ir. Budžeta vietai parasti ir arī stipendija. Mhm. Jā, Laura arī apstiprināja, tā arī tas bija domāts. Tā kā okay. Par neklātieni, pastāstiet par to vairāk, kurās programmās, kādas ir iespējas studēt neklātienē. Es droši vien, ka izmantošu iespēju un parādīšu vēlreiz to mūsu prezentāciju konkrēti, lai par tām studiju programmām runātu, tad nu, varbūt šo te konkrēto slaidu arī rādīšu, un tad nu, atpakaļ šis, jā. Tātad, ja mēs runājam par neklātieni, tad faktiski man vieglāk ir droši vien pateikt, ja tā nav īsta neklātiena, mums ir nepilna laika studijas. Mums ir iespēja, nu, un to izvēlās pietiekami daudz, studēt sestdienās, papildus darbam. Tātad, tā ir apzināta izvēle, cilvēks ir darbā, darba apstākļos sapratis, darbā strādājot ir sapratis, ka viņam ir nepieciešamība iegūt augstāko izglītību, varbūt arī pārkvalificēties, un tad viņi nāk uz universitāti un piesakās studijām. Ir studiju programmas, atsevišķi studiju programmas, kurās ir iespējams mācīties pa vakariem, bet lielākais un pieprasītākais veids, kā nodarbot, nu, kādā veidā nepilnā laikā studēt, ir tieši šīs sestdienas. Ko nozīmē studēt sestdienās? Tas nozīmē, ka studiju process būs ilgāks. Tie vairs nebūs 4 gadi, tas būs 5 gadi, varbūt dažiem arī 6 gadi, un daži kādreiz izvelk arī 7 gadus, ja tad var studēt pēc individuālā plāna arī ilgāk. Bet tā doma ir tāda, ka šie jaunieši mācās daudz vairāk patstāvīgi, kontaktu stundas ir mazāk nepilnu laiku studijās, bet mēs nodrošinām pilnīgi to pašu kompetenču apguvi, ko nodrošina arī pilnu laiku studijās. Nu, lūk,
Un tad drīzāk mums būtu droši vien jāsaka, kurās tad programmās nav šīs te nepilnlaika studijas. Tātad nepilnlaika studijas, manuprāt, nav drošības inženierijā. Un laikam, ja es nekļūdos, arī nebūs visaptverošā kvalitātes vadībā. Savukārt šī te studija programma, ko jūs redzat radošās industrijas, tā mums ir pavisam jauna studija programma. Šogad būs pirmie absolventi. Šī programma ir izveidota kopā ar Latvijas kultūras akadēmiju. Un arī viena no ļoti, ļoti pieprasītām studiju programmām, kurā tad tiek sagatavot šo radošo industriju speciālisti, pusi laika viņi mācās Rīgas Tehniskā universitātē, otra pusi viņi mācās kultūras akadēmijā. Nu, un tad šajā programmā nav šobrīd iespējams mācīties nepilnlaika studijās, jo tur mēs to nevaram nodrošināt. Bet pārsvarā lielākajā daļā studiju programmu ir šīs iespējas. Rekrutē Dmitrijs jautā, interesē programma visaptverošā kvalitātes vadība. Kur strādā? Tā ir ļoti laba programma. Vēlreiz, Krista, pēdējo teikumu. Kur strādā absolvents? Absolvents strādā visdažādākajos uzņēmumos, visos ražošanas uzņēmumos, pārsvarā, protams, ražošanas uzņēmumos, bet tie var būt arī jebkuri uzņēmumi, kuros ir nepieciešams nodrošināt kvalitātes vadības procesu. Jo visaptverošā kvalitātes vadība šajā, ja jūs uz to slaidu skatāties, jūs redzat, ka iegūstamā kvalifikācija ir procesu kvalitātes vadības inženieris. Tātad šī ir viena no programmām, kur mēs mūsu fakultātē iedodam šo kvalifikāciju inženieris. Un tad šie jaunieši tiešām arī mācās kā inženieri, viņi var strādāt dažādos meteoroloģijas birojos, arī valsts pārvaldes institūcijās, kur ir nepieciešams nodrošināt kvalitātes vadību. Bet nu, šī ir tāda ļoti, ļoti pieprasīta, ļoti, ļoti pieprasīta profesija, un ka, ar ko zīmīgi mēs esam vienīgie Latvijā, kas nodrošina augstāko izglītību šajā jomā. Mm-hmm. Gribētu uzzināt vairāk par kredītpunktu sistēmu. Kā tā strādā? Varbūt īsumā to izskaidrot. Ko nozīmē kredītpunktu sistēma? Tātad viens kredītpunkts faktiski nozīmē 40 darba stundas, kas ir nepieciešams, nu, tātad, ko nepieciešams studējošajam nu, apgūt. Kredītpunktus tātad studiju programmā profesionālā bakalaura studiju programmā mēs mācāmies 4 gadus. Katru gadu tiek apgūti 40 kredītpunkti. Tātad kopā, pabeidzot šo te studiju programmas apjoms, ir 160 kredītpunkti. Un savukārt 3 gadu studiju programmā tie ir 120 kredītpunkti. Un tātad par 40 kredītpunktiem mazāk. Nu, un tad, attiecīgi, tādā veidā tiek arī plānotas šīs te nodarbības. Mums ir plānotas klātienes nodarbības un individuālais darbs, lai mēs varētu nodrošināt šo te atbilstošo apjomu, šo darba apjomu. 40 stundas nedēļā, ja attiecīgi tik, cik kredītpunkts, kā kredītpunkts sadalās pa priekšmetiem. Nu, ja ir nepieciešams skaidrot vēl, tad varu, bet tas nav interesantākais saruna temats. Pieķersimies kaut kādam tik daudz, cik Margaritai interesantam jautājumam, jo viņa to ir uzdevusi par nepilnu laika studijām, vai katru sestdienu ir lekcijas? Un vakara studijām ir katru vakaru, vai tomēr tiek plānots ne katru dienu? Tie, kas ir pa vakariem, tur nav katru, ne katrs vakars ir vienu vakaru, mēs izlaižam nedēļā. Pēc sestdienas tiek plānotas visas, izņēmumi ir svētki. Nu, tad, kad visi svin, svētku reizēs mēs nestudējam, nu, bet jaunieši izvēlās šo te veidu, un acīm redzot, tas ir gana nu, tā kā produktīvi laikam sestdienās studēt. Darjā ir tāds neliels apmulsums, ar ko atšķiras profesionālā bakalaura studijas un pirmā līmeņa profesionālā augstākā izglītība? Nedaudz. Jā. Tātad pirmā līmeņa profesionālā izglītība, profesionālā augstākā izglītība ir tā, kad jūs iegūstat faktiski, no tā viņa arī saucās, pirmā līmeņa augstākā izglītība, jeb koledžas diplomu jūs iegūstat. Un papildus tam jūs iegūstat arī kvalifikāciju.
Un parasti atšķirās pēc kvalifikācijas līmeņiem. Ja jūs, piemēram, tagad skatāties uz šo te slaidu un jūs redzat uzņēmējdarbību un vadīšanu, ir pirmā līmeņa programma un otrā līmeņa programma, tad bakalaura profesionālās studijas, tad jūs redzat, ka personāla speciālists ir pirmajā līmenī un tātad tur iegūst personāla speciālista kvalifikāciju. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tas ir tāds personāla vadītāja palīgs. Savukārt, mācoties vēl divus gadus klāt, jūs iegūstat personāla vadītāja specialitāti. Tas nozīmē, ka jūs jau esat personāla vadītājs, tā kā skāpjat pa solītu uz augšu, tas ir pēc kvalifikācijas līmeņiem. Un ilgums ir atšķirīgums ir ilgumā. Tātad ir pirmajā līmenī mēs mācāmies divus gadus, lai iegūtu bakalaura profesionālo grādu, mums ir vajadzīga 4 gadu izglītība. Tātad pabeidzot šos pirmos divus gadus, jūs stājaties atkal augstskolā. Augstskolā jums šie pirmie gadi tiek pārskaitīti un pielīdzināti, un jūs varat startēt jau otrajā, jūs tajā iestājoties augstskolā, varat startēt jau trešajā kursā pēc individuālā plāna un vēl divu gadu laikā pabeigt un iegūt bakalaura. Kristīna, Diana ir jautājums, kādas ir attiecības starp studentiem un, teiksim tā, lektoriem? Es nezinu, kāpēc teiksim tā, tur ir jābūt, tātad starp studentiem un lektoriem. Es teiktu labas. Protams, ja ir labs students, tad arī lektors, ja pasniedzējs ir labs pret tevi. Un mums kopumā fakultātē tiešām ir forši pasniedzēji un dod visu nepieciešamo un ar viņiem visu var sarunāt, kas ir nepieciešams un ir zinoši un kvalitatīvi pasniedzēji, tā kā attiecības vismaz man ar visiem ir ļoti labas. Es varu piebilst vēl šeit, šajā vietā, ja drīkst. Jā, lūdzu. Reku, es uzliku bildi, šeit šie visi ir mūsu pasniedzēji. Mūsu pasniedzēji paši arī mācās un paši arī piedalās dažādās aktivitātēs un šeit šie te mācības spēki kopā ar studējošiem apguva jaunu studiju kursu un arī paši taisīja dažādu veidu inovācijas. Un tā jūs redzat, tad tās attiecības droši vien, ka ir visdažādākās, bet mēs tiešām mācības spēki cenšās iesaistīties visās aktivitātēs, kas ir fakultātē. Un droši vien, ka mēs nevaram teikt, ka mēs esam draugi, bet Mēs droši vien tādas attiecības veidojam, draudzīgas attiecības, bet jebkurā gadījumā mums ir jābūt mentoriem šiem jauniešiem, kuri attīstās un iegūst zināšanas. Un gribētos teikt, ka tas mentors vārds vai koučs vai skolotājs, tas ir tās attiecības, kā mēs to redzam. Kristīna, vai tu vari pastāstīt par tām dažādām aktivitātēm un notikumiem, pasākumiem, ko pašpārvalde rīko un kāda ir studenta ikdiena, kāda ir vēl ārpus studiju pasākumi, notikumi. Jūs esat daudz, ļoti daudz, kopskaitā, vai tad ir visiem tie pavisam kopējie vai pa atsevišķām programām, un kur ir aktīvākie, kur ir interesantākie, jā? Gribas taču saprast, ar ko tad kopā būs tā ikdiena ar kādiem cilvēkiem turmākos 4 gadus. Ja, es varu tad pastāstīt par to, ko dara pašpārvalde un kā mēs esam integrēti visā mūsu studiju procesā kopumā. Tātad pašpārvalde ir daļa no mūsu fakultātes, tā ir studentu organizācija, kurā rūpējas par to, lai studentiem ikdiena būtu foršāka, interesantāka un labāka. Un mēs rīkojam dažādus pasākumus, mēs iesaistāmies ikdienas procesos, rūpējamies par to, lai studijas būtu izdevušās, kvalitatīvas un labākas. Un kopumā arī rīkojam dažādus pasākumus. Un noteikti tiem, kas iestāsies mūsu fakultātē, svarīgākais pasākums šovasar, kā jau minēja, vai notiks, ceram, ka notiks, ir tā mūsu pirmkursnieku nometne, kas parasti notiek augustā, un šeit ir tā īstenākā iespēja iepazīt savus kursa biedrus, kas arī ir pieteikušies uz nometni, un iepazīt vēl citu programmu cilvēkus, un atrast jau draugus pirms pašu studiju sākuma, un tad atnākot septembrī uz fakultāti jau ir daudz vieglāk, jo tu jau esi iepazinis kādu, un ir kāds draudziņš, ar kuru parunāties.
Un nometne ir arī iespēja uzzināt vairāk par RTU, par mūsu fakultāti un to, kā vispār notiek viss studiju process. Un ir gan vērtīga informācija, gan jauks pasākums kopumā. Tā kā uz to noteikti vajag pieteikties. Tad vēl rudenī mums notiek pirmkursnieku iesvētības, bez tam nekur. Ja jau kļūsti par studentu, tad vajadzētu izmantot iespēju būt studentām uz visiem 100. Un atvainojos tūlīt. Un ja tu esi students, tad piesakies arī savai pirmkursnieku nometnē. Mums katru gadu notiek sava tematika. Ir bijuši zombi, ir bijusi mafija, ir bijuši armīnieki. Un tas arī ir ļoti jautrs pasākums, kurā saliedēties gan ar saviem kursa biedriem, gan iepazīt citu studiju programmu cilvēkus un arī vienkārši foršs pasākums. Un bez tāda veida pasākumiem mēs arī pašpārvaldi rūpējamies par to, lai studentiem būtu iespējas pēc tam atrast, pieņemsim, prakses vietu. Mēs rīkojam karjeras dienu mūsu fakultātē, uzaicinām uzņēmumus, kas ir saistīti ar visu mūsu programmu specializācijām, un tad var atnākt, parunāties fakultātē uz vietas ar darba devējiem, pajautāt par prakses vietām, par darbu un visu savu interesējušos jautājumus. Tā kā tā arī ir lieta, ko mēs darām, lai vienkārši rūpētos par studentu labklājību. Mm-hmm. Un, protams, kur tad bez ballītēm studentiem ir jāmācās un jāballē, un viens tāds mūsu pasākums lielākais ir karaoke turnīrs, kurš notiek katru gadu, mums ir slavenība žūrija, un no katras fakultātes uzstājās komanda un sacenšās par labākās karokes titulu. Kurā, kopumā, jā, mums, jā? Kurā programmā mācās labākie karokisti? Nu, šajā gadā tā bija kvalitāte, jo tur ir no kvalitātes vairāk studenti, bet tur bija jaukta programma un tur bija studenti gan no kvalitātes, gan no citas programmas, bet jā, pagājušajā gadā tie bija kvalitātes studenti, bet katru gadu ir, es teiktu, ka mums ir tāds ļoti labs kopums no visām programmām, jo kopumā pašpārvaldē ir daudz biedru, šogad bija 86, un tad jau salasās no visām programmām pa kādu cilvēku. Un jā, un tad, ja gribas uzzināt vairāk par to, ko mēs darām, nenokavēt kaut ko svarīgu, tad noteikti var piesakot Facebookā un Instagramā, jo mēs vienmēr dalāmies ar svarīgāko informāciju studentiem, gan par jautriem pasākumiem, gan par tādiem akadēmiskajiem pasākumiem. Liels tev paldies! Vēl rekurtē ir jautājums no Dianas, cik zinu, universitātē ir daudz ārzemju studentu. Un vai pirmajā kursā bieži rodas problēmas ar mācībām, piemēram, ar valodu vai uzdevumiem? Īsāk sakot, vai ir grūtības integrēties tāda veida sistēmā? Jautājums droši vien ir par to, nu, vai latviešu studentiem ir grūti integrēties ar ārzemju studentiem? Nu, tā es saprotu. Un otrādi ārzemniekiem integrēties, jā. Nu tā, jebkurā gadījumā mūsu vide kļūst ar vien multikulturālāka un mēs esam atvērti tam, kad nu, mēs esam tomēr nu, starptautiskam tirgumu gatavojam jauniešus. Studiju process notiek atsevišķi. Latviešu studenti mācās latviešu plūsmā, ar ārzemju studenti mācās nu, tātad kopā atsevišķā angliski runājošo studējošo plūsmā. Un neapšaubāmi, ka nu, tāpatās telpās un mūsu fakultātes ietvaros nākās saskarties ar šiem ārzemju studentiem. Es līdz šim neesmu redzējusi, ka tas radītu kaut kādus apgrūtinājumus, jo nu, gan viena, gan otri, nu, šobrīd angļu valoda jauniešiem vairs nav nekāda problēma. Šie jaunieši, kas iestājās angliski runājoši, angļu valodas studiju programmās, viņi arī tur tādā veidā mācās līdz ar to. Nu, es neesmu līdz šim redzējis, ka tas radītu kaut kādas grūtības, ja tas bija par šo jautājumu. Mhm. Tā pašā laikā, lai mēs atkal savukārt pilnveidotu jauniešiem iespējas redzēt pasauli, apgūt valodas, mācīties starptautiskā vidē, pilnīgi visiem studējošiem ir iespēja
latviešu valodā studējošiem un arī ārzemniekiem, angļu valodā studējošiem, ir iespēja doties Erasmus apmaiņas programmās uz visu Eiropu. Un daudzkārt arī ne tikai uz Eiropu, bet arī tā sauktās Erasmus papildus ar trešajām valstīm apmaiņas programmas var doties arī uz citām valstīm, kas nav Eiropas Savienībā. Un to studējošie ļoti, ļoti aktīvi izmanto. Jo jūs iedomājaties, ka jūs varat no tā kā no perspektīvas viedokļa ir tā, ka jūs šobrīd studējot Rīgas Tehniskajā universitātē varat izvēlēties aizbraukt Erasmus apmaiņā uz jebkuru augstskolu, kurā ir līdzīga studija priekšmeta, kādu jums ir jāapgūst. Un pusgadu pavadīt Spānijā, Anglijā, un nu, Anglija tagad būs Brexitā, piedodiet. bet nu, Zviedrijā un citās valstīs, kur jūs varat vēlāk varbūt arī domāt par to, ka jūs tur vēlties studēt maģistratūrā un darīt daudz citas lietas. Un tā ir tāda unikāla iespēja, jo par šo papildus nav jāmaksā. Tas ir tas, ko Eiropas Savienība mums nodrošina, ka Eiropas Savienības dalība valstī. Nu, vienīgais varbūt, ka jums pašiem ir kaut kāda izdevuma, kas rodās papildus, tāpēc jūs tur dzīvojat. Lūk, un tas nu, ir tas, ko jaunieši tiešām izmanto, un tā ir lieliski iespēja. Es varētu papildināt par mācībām kopā ar ārzemniekiem. Man ir notikušas lekcijas kopā, jo starptautiskajiem sakariem ir arī lekcijas angļu valodā, un ir bijušas vairākas lekcijas ar ārzemniekiem, un ļoti forši tiešām nav nekādu problēmu, ir grupu darbu bijuši kopā, un viņi ir ļoti atsaucīgi un ir ieinteresēti uzzināt vairāk par mums, un mums arī ir ļoti interesanti dzirdēt par to, ko viņi dara un kā viņiem iet pie mums Latvijā, un tā kā ar to nav nekādu problēmu tiešām. Nu jā, un tad vēlākajos kursos, trešajā kursā, otrais, trešais kurs, tad nāk iekšā arī šie Erasmus apmaiņas studenti, kur brauc, mūsu studenti brauc uz Eiropas valstīm, un viņi brauc pie mums iekšā apmaiņā. Un tad šie studenti arī mums ir katru gadu 5 studiju priekšmeti, bet viņi ir dažādās studiju programmās, kur mēs mācām kopā latviešu studentus ar šiem Erasmus apmaiņas studentiem, lai nodrošinātu šo kultūras komponentu apmaiņu un varbūt to tādu tā kā jaunu prasmi attīstību. Un jā, un tad studējošiem ir iespēja izvēlēties šos konkrēto studiju priekšmetu apgūt angļu valodā kopā ar Erasmus studentiem vai latviešu valodā un arī līdz šim tieši šīs apmaiņas vienmēr ir bijušas ļoti, ļoti sekmīgas un studenti ar ļoti tādām pozitīvām emocijām saka, kāpēc vēl nav tādas. Nu, tad ir iespējas. Cik procentu, te vēl jautājums, cik procentu jāiegūst C, lai studētu muitas un nodokļu administrēšanas programmu? Nu, tas ir tas pats jautājums par nu, kā mums ir iespēja studēt budžetā un par maksu. Un faktiski, droši vien, ka tie, kas vēlās iekļūt budžeta vietās, tur šiem vērtējumiem ir jābūt visaugstākajiem, jo muitas un nodokļu studiju programmā ir viena no augstākajām konkurencēm arī uz vienu budžeta vietu. Bet savukārt tie studējošie, kuriem šie vērtējumi centrālajos eksāmenos ir zemāki, mēs, protams, skatāmies pēc šiem centrālo eksāmenu uzņemšanas rezultātiem un tad ieskaitam studijām. Un gadījumā, ja ir nepieciešams šīs zināšanas kaut kur papildināt, tad arī papildināsim. Bet, nu, tad, ja nevar iekļūt budžetā, tad ir iespēja studēt arī par maksu. Nu, tāds ir tas risinājums. Kādi vēl būtu tādi ieteikumi topošajiem studentiem, noslēdzot mūsu sarunas, ko ņemt vērā, uz ko gatavoties, kā noskaņoties, ja var domām par to, ka nākšu studēt inženieru ekonomikas un vadības fakultātē? Kristīne, varbūt tu sāksi kā students? Nu, es teiktu, ka ir jāsagatavojas, ka būs nu, jau tiešām pieaugušo dzīve. Ka nav vairs neviens pasniedzējs pakaļ neskries un būs jāmācās. Ir gadījumi, kad kāds vēl vēlas kādu ārsta zīmi aiznest pasniedzējumu, jo ir nokavēta lekcija, bet tā tas vairs nenotiek augstskolā un ir jāsaprot, ka tu esi pats atbildīgs un pašam ir jāplāno savs laiks. Tā kā ir jānāk ar domu, ka nu esmu pats uz savām kājām un ir jātiek galā pašam. Nu, es no savas puses gribētu teikt, ka jāmācās būs daudz un jāveido šī te atbildība. Kristīne jau pareizi pieminēja, jums ir, nu, tad droši vien kā tāda, jābūt, jākļūst patstāvīgākiem un atbildīgākiem.
Un jums ir jāatcerās noteikti viena lieta, ka nāciet, jautājiet, un mēs jums atbildēsim. Mēs esam tur atvērti priekš jums, bet jums ir jāizrāda iniciatīva. Bet vēl, ko es gribētu šiem jauniešiem teikt, ka iestāties augstskolā, nu, es to droši vien no savas pieredzes varu teikt, Kristap, varbūt tu man pievienosies, es tev piemiekšu raci, ja, ka laikam šis ir tas labākais laiks mūsu dzīvē. Kad tu esi prom no vecākiem, tev vēl nav tā milza atbildība par savu personīgo ģimeni, bērniem un vispārējo, tu esi izvēlējies profesiju, un tad, nu, es teiktu tā, mācieties un izbaudiet dzīvi. Jo tas ir tas labākais laiks, kas pēc tam paliek atmiņā. Pavis, kā ir, Kristap, ir tā? Pilnībā pievienojos. It īpaši ir vēl ņemot vērā visas kaut kādas jau pieminētās saistības un lietas. Tu zini, tu vari profesionāli nodoties tam, kas tev tiešām interesē. Un tas ir pats svarīgākais. Atrast to, kas tev interesē jau tā, ka dziļumos līdz kaulam un tu vēlies par to izzināt pilnīgi visu detaļās un nebūs svarīgs ne laiks, ne lekciju garums, ne uzdevumi, bet tas vienkārši tevi interesēs un tad noteikti būs daudz vieglāk. Lielu es paldies sāku inženieru ekonomikas un vadības fakultātes dekānai Elīnai Gailai Sarkanai, kā arī studentu pašpārvaldes pārstāvēja Kristīnai Ozolai par sarunu. Visiem tiem, kur šobrīd vēl skatāties, turpiniet uzdot, vai jūs varbūt atkārtojumā skatīsieties šo video, noteikti čatā turpiniet uzdot savus interesējošos jautājumus, uz tiem noteikti arī no fakultātes cilvēki atbildēs uz šiem jautājumiem. Un, protams, arī atgādinājums tiem, kuri šobrīd skatās un varbūt uzdot jautājumu, nu, pagaid, bet man varbūt neinteresē inženieru ekonomika, man varbūt interesē mašīna, zinības un transports un aeronautika, tad turpiniet viens pievienoties mums šeit vakaros, kā atgādināšu, ka no 20. līdz 30. aprīlim katru vakaru no 5. līdz 6. Mēs sarunāsimies ar dažādu fakultāšu pārstāvjiem un vienkārši tā arī jautāsim pilnīgi visu, kas ir svarīgs, lai iestātos, lai studētu, par ko tu kļūsi beidzot attiecīgo Rīgas Tehniskās universitātes fakultāte. Piemēram, rītā jau būs materiāla zinātnes un lietišķās ķīmijas fakultāte, ar ko mēs runāsim. Bet šajā vakarā lielu vēlreiz paldies saku dāmām, lai jums jauks vakars un tiekamies jau rīt. Paldies, atā! Uz redzēšanos! Visu labu!